Esiet sveicināti RTV skatītāji, kā ierašajā laikā tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Vakar Limbažos aizturēti divi jaunieši, kuri naktī uz otrdienu sabojāja vairākas automašīnas, izsitot tām stiklus un pārdurot riepas. Abi jaunieši ir aizturēti un savu vainu atzīst, bet kas īsti noticis un kā situācija skaidro policija, uz Limbažiem devās skaidrot mani kolēģi. Otrdienas rītā daudzus limbažniekus pārsteidz nepatīkams fakts. Automašīnām izsista logi, arī caurdurtas riepas, kā arī dažādas citas vandālismu pazīmes pašā pilsētā. Dosimies noskaidrot uz Limbažu policiju, kas tad par to ir zināms un kas to ir nodarījis. Pirmdienas vakarā, 18. februārī, 2023:20, tika saņemts pirmais izsaukums uz notikumu Limbažos sporta ielā, kur vienā daudzdzīvokļu ēkas pagalmā vienai mašīnai tika nozagta numura zīme. Vakarā aizbrauca norīkojums un noformēja šo notikumu. Tobrīd nekas neliecināja, ka tur varētu būt kaut kādas sērijveida raksturu šiem notikumiem. Bet nevar teikt, ka viss sācies ar numurzīmes zādzību. Par šo negadījumu vienkārši ziņots pirmo. Nākamais ziņojums par izdarītajiem bojājumiem automašīnām ir saņemts otrdienas rītā. Nākošajā rītā, 7:20, tika saņemta informācija, ka stāvlaukumā Limbažos uz parka ielas ir automašīnai ir izsists loga stikls. Ierodoties tur norīkojumam, tika konstatēts, ka vairākām automašīnām jau ir izsisti vairāki loga stikli, citām mašīnām pat visi loga stikli. Un pēc tam policija saņēma jau informāciju no iedzīvotājiem no vairākām vietām Limbažu pilsētā, vairākiem pagalmiem, kur ir bojātas automašīnas. Arī sociālajā medijā Facebook limbažnieki dalās piedzīvotajā. Vakar pēcpusdienā kāda sieviete raksta. Tagad gribētu zināt, kur viņa liks no mašīnām nolaustās numurzīmes. Kāds gandarījums ir pensionāra auto pārgriezt riepu, ja onkulītis nevar uz veikalu aizbraukt, un cik svētīgi ir izdauzīt autostiklus. Sieviete arī min, ka policijā varētu būt mazāk iesniegumu nekā apskādēto auto ir patiesībā. Arī mēs Limbažos pamanām kādu auto, kam vēl saimnieks logu ar plēvi nav nosedzis, kā to dara citi, un iespējams pat vēl nav pamanījis, kas atgadījies ar viņa auto. Arī vairāk cilvēku, ko satiekam Limbažos par šo vēl neko nezina. Būtīgi sakot, es nedēļu dzīvoju Rīgā, es Rīgā strādāju, man jau esmu tādu beidzot esmu Limbažos. Bet ir kaut kas dzirdēts par tām mašīnām, jo šitais esot viens no pagalmiem, kuri bijuši vandāļi, kas ir situši logus. Es nezinu. Es pagaidām dēlas darbā un vedekli nesatiku. Bet jums viss kārtībā? Jā, mūsu mašīnai viss kārtībā. Bet zinat kādu, kuram kaut kas ir atgadījies arī? Man paustēs tas jaunums, jo es šodien pirmo dienu pēc nedēļas darba Rīgā Limbažos. Atgriezāties un šāda ziņa, jā? Jā, no jums. Jo parasti tevis jaunums, es ar vīru atbraucu. Nevienu vēl nesatiku. Veikala arī ne, tā kā nezinu. Bet nu es nebrīnos ne par ko, ka mazpilsēta sākās tādu brīnumu. Vakar vien pazīstams stāstīja, ka tur kaut kas noticis, te stāvlaukumā, bet tā es neko īsti nezinu. Nekurš ir vainīgs, neko izdarījis. Sociālajā medijā Facebook šo ierakstu citi lietotāji arī aktīvi komentē. Kāds cilvēks raksta, manai ģimenei ir divi auto sabojāti. Konstatēts arī, ka naktī uz otrdienu bojāti ir puķu podi pie ziedu veikala, kā arī nozagta atslēga ar ķēdi no kāda uzņēmuma. Paralēli strādāja dienesti gan notikuma vietās, gan iesaistījās valsts un pašvaldību policija noskaidrot vainīgās personas. Un panākumi tātad vainagojās 2012. Tika aizturētas šīs te divas vainīgās personas. Viena no tām ir 17 gadus veca nepilngadīga persona, otrs ir pilngadīgs jaunietis, abi ir Limbažu jaunieši. Šobrīd abas divas personas vainu atzīst, viņas joprojām atrodas aizturētas pie mums. Motīvi ir huligāniski. Tad bija reibuma stāvoklī. Tikmēr sociālo mediju lietotājs spriež par to, kāds sots būtu piemērojams vainīgajiem. Kāda Facebook lietotāja raksta? Vajadzētu kā agrāk publiski atklāt un ar visām bildēm, lai visi zina, no kā jāuzmanās. A tagad jau tā datu aizsardzība. Cilvēki arī spriež, ka visticamāk jaunieši neapzinoties to, cik grūti auto ir nopelnīt. Jāteic gan, ka sodu spriedīs ne sabiedrība kopumā, bet gan tiesa. Vainīgie ir aizturēti pavisam drīz pēc tam, kad cietušie vērsās policijā. Pateicoties iedzīvotāju atsaucībai, tika arī šīs personas noskaidrotas.
Vai kāds bija redzējis viņus un piefiksējis? Bija gan paši cietušie pamanījuši arī tajā pirmajā vakarā, jau, ka tā mašīna tiek bojāta, šī te numurzīmes akte. Limburžu policija vienmēr pēc šiem notikumiem izmanto šos pilsētā esošos video kameras, jā, lai varētu izmantot kā pierādījums procesos. Šie notikumi tātad norisinājās īstenībā ar dažu stundu šķēršgriezumā. Jā. Vienīgi tie nākošās dienas iesniegumi tika konstatēti no rīta iedzīvotāji tos vakara gaitā un naktī nebija pamanījuši. Mm-hmm. Cik tad beigās ir tie iesniegumi šobrīd? Šobrīd ir konstatēts, ka ir 13 automašīnas sabojātas. Pastāv iespēja, ka varbūt vēl kāds versīsies pie mums ar iesniegumu. Šobrīd ir uzsākt vairāki krimināli procesi, bet kā skaidro Limbažu iecirkņa krimināla policijas nodaļas priekšnieka pienākuma izpildītājs Jānis Mēnke, tie tiks apvienoti vienā procesā un par piemērojamo soda mēru spriedīs tiesa. Par svešas mantas tīšu iznīcināšanu vai bojāšanu soda ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 2 gadiem vai ir īslaicīga brīvības atņemšana vai ir piespiedu darbu vai arī ar naudas sodu. Runājot par noziegumiem starp Republikas nozīmes pilsētām, arī pērnējā gadā vismazāk noziegumu reģistrēta Valmierā. Tā liecina ģenerāla prokurora Ērika Kalnmejera sniegtā informācija gadskārtējā virs prokurora sanāksmē. Valmierā pērna reģistrēti 396 noziegumi, bet gadu iepriekš 488, savukārt 2016. Gadā 475 noziegumi. Šie trīs gadu rādītāji ir zemākie starp Republikas nozīmes pilsētām. Pēc Valmieras vismazāk noziegumu pērn reģistrēti Jēkabpilī, bet tālāk seko Rēzekne, Ventspils, Jūrmala, Liepāja, Jelgava un Daugavpils. Dažās no šīm pilsētām gan pērn reģistrētā noziedzība ir nedaudz pieaugusi. Piemēram, Liepājā, kur reģistrēta 1002 noziegumi, kas ir par 13 vairāk nekā gadu iepriekš. Savukārt Rīgā pagājušajā gadā reģistrēti 19413 noziegumi, bet gadu iepriekš 19695. Lai arī kopējais reģistrēto noziegumu skaits valstī pērni samazinājies, kas varētu būt skaidrojams ar iedzīvotāju skaita izmaiņām, Kalmejers vērs uzmanību, ka eksistē latentā noziedzība jeb noziegumi, par kuriem neziņo. Saimes mandātu ētikas un iesniegumu komisija šodien nolēma atdot izskatīšanai sociālo partneru veidotajā Nacionālajā trīspusējās sadarbības padomē iedzīvotāju iniciatīvu par darbdienas saīsināšanu līdz 6,4 stundām. Parakstu vākšana portālā Mana balss LV tika sākta 2016. Gada decembrī. Iniciatīvā rosināts samazināt noteikto normālo darba laiku uz 32 stundām nedēļā, esošo 40 stundu vietā. Vienlaiks pausts aicinājums nesamazināt iepriekš noteiktās brīvās dienas un samazināto darba laiku pirms svētku dienām. Pēc Saeimas lēmuma iedzīvotāja iniciatīva būs kopīgi jāapspriež arodbiedrību darba devēju un valsts pārstāvjiem šajā gadījumā no Labklājības ministrijas. Iniciatīvas autori ieskatā samazinātais darba laiks dos sabiedrībai papildu brīvo laiku veltīt sev un ģimenei. Tādā veidā cilvēki būs pietiekami atpūtušies, diena būs produktīvāka, cilvēkiem būs vairāk ideju, iedvesmas strādāt. Iniciatīvas ieguvums raksturo tās autors. Tāpat idejas autors pārliecināts, ka šādam ierosinājumam būs arī citas pozitīvas sekas. Piemēram, būšot iespējams piedāvāt vairāk darba vietu un mazināt bezdarbu. Sākot ar 2019. Gadu Priekuļu novada pašvaldība ir nodevusi līdz šim tās pārziņā esošo dzīvojamo daudzdzīvokļu māju pārvaldīšanu nama apsaimniekošanas uzņēmuma CDZP pārziņā. Šāds lēmums pieņemts, lai mudinātu iedzīvotājus izmantot pēdējo iespēju un piesaistot Eiropas fondu finansējumu sakārtot nama īpašumus. Priekuļu novada pašvaldības pārziņā līdz šim bija dzīvojamo daudzdzīvokļu māju apsaimniekošana gan Priekuļos, gan Liepā, gan arī Mārsnēnos. Tomēr pērnā gada nogalē novada domas deputāti lēma, ka turpmāk pašvaldību nama apsaimniekošanas funkcijas uzticēs uzņēmumam CDP. Uzņēmuma valdes loceklis Ģirds Beikmanis atzīst, ka, lai gan process noticis strauji, nama apsaimniekotājs ir gatavs uzsākt darbu Priekuļu novadā. Jau šobrīd speciālisti organizē sapulces un tie, kas ar namu iedzīvotājiem. Tuliņ būs lielā sapulce Liepā, pēc tam arī Priekuļos. Līdz ar to cilvēkiem jāsaprot, ka viņi kaut kad jau sen ir privatizējuši savus dzīvokļus,
bet spriežot pēc sapulcēm dzīvo pa vecam. It kā, jā, dzīvoklis man pieder, bet māja man nepieder. Ja? Un šis viedoklis ir jāmaina, tomēr novadam ir jānodarbojas ar savām lietām, un dzīvokļu īpašniekiem jāpārvalda savas mājas un jādienojas kopīgās sapulcēs, kumu un kā mēs dzīvosim nākotnē. Ņemot vērā, ka uzņēmumā jāapstrādā liels daudzums informācijas par pārņemtajiem namīpašumiem un to iedzīvotājiem, šobrīd kavēs rēķini par janvāri, taču jau tuvākajā laikā tie tiks sagatavoti. Rēķini būs noteikti. Es domāju, ka arī tik strikti mēs pirmā mēnesī neskatīsimies uz viņu apmaksu. Pat cik viņi vēlāk, tad arī nu, iedzīvotāji var mierīgāk apmaksāt. Ja? Ja ir jautājumi, droši var zvanīt, pirmie rēķini arī aploksnē būs bez maksas un tālāk komunicēt ar mūsu darbiniekiem un visus jautājumus sakārtot. Turpmāk iedzīvotāji Priekuļu novada aicināt izmantot interneta vietni, kur būs pieejami gan rēķini, gan arī ērti varēs nodot ūdens skaitītāju rādījumus. Cilvēkiem, kuri nav draugos ar internetu saziņai ar apsaimniekošanas uzņēmumu, būs pieejama arī pasta kastīte katrā daudzdzīvokļu mājā. Šobrīd pārņemot namu apsaimniekošanu uzņēmumu galvenais uzdevums ir konstatēt, kāds ir māju tehniskais stāvoklis. Tikai apzinot to, iespējams meklēt finansējumu un uzsākt māju remontu darbus. Kas būs gatavi, tie izmantos Eiropas struktūra fonda naudas, kas varbūt nebūs tik gatavi, tie lēnām soli pa solim sakārto savu mājokli. Nu, neizslēdz arī tādu lietu, kad varbūt būs arī tādas mājas, kas lēnām savu mūžu beigs. Nu, visam kādreiz pienāk gals. Nu, būs arī mājokļi, kurus varbūt nav vairs vērts remontēt, ir sevišķi, ja pa viņiem ilgstoši neviens nav licies nezinis. Ģirds Beigmanis cer, ka iedzīvotāji arī lauku reģionos mainīs domāšanu un meklēs iespējas, kā veikt namu renovāciju. Šobrīd ir pēdējais laiks, lai pieteiktos Eiropas Savienības līdzfinansējumam, kas namu siltināšanai būs pieejams vienlīdz 2020. Gadam. Varbūt ne visas komercbankas ir gatavas kreditēt nomals, kā viņi saka, ja, reģions, bet noteikti, kad ir iespējas atrast finansējumu, galvenais ir, lai pašiem iedzīvotājiem savā mājā būtu kaut kāds vienots skatījums. Nākošā lieta, protams, ir maksājuma disciplīna. Ja ir mājā daudz maksājuma kavējumu, tad neviena banka kredīti nedos, tas arī jāsaprot. Bet risinājumi ir un iespējams ir, un to pierāda kaut vai nu, teiksim, arī ne pilsētās jau renovētās mājas, kas mums ir Inčukalns, Līgatne, ja. Nu, tā kā tas ir iespējams. Beigmanis uzsver, ka mājas jaunākas nekļūs un ar laiku tikpat nāksies meklēt risinājumus, kā tās renovēt. Jau vairākus gadus pēc kārtas ar sacensībām Madonā tiek atklāta Latvijas klasiskās spēka trīs cīņas sezona. Mačos aizdītās nedēļas nogalē, kā veiksmīgākie sevi pierādīja Gulbenes sportisti. Taču jo īpašs prieks par sasniegto ir tiem, kas spēku sporta kā savējo sauc salīdzinoši nesen. Par uzvaras garšu un aizdītajām sacensībām Madonā plašāk turpinājumā. Spēks, izturība, vīrišķība un mērķtiecība. Tas viss bija jaušams nu pat aizvadītajā Madonas noda atklātajā čempionātā klasiskajā spēka trīs cīņā, kas vienlaikus bija arī Latvijas kausa trešais posms. Trīs cīņas sastāv no trīs kustībām. Šeit jūs redzēt tikai pieturpienu, pēc brītiņa būs spiešana guļus un vilkme. Tas ir daudz sporta veidu pamatbāze kā vingrinājumi, gan vieglatlētiem, smagatlētiem. Pietupiens, vilkme, tie pamat vingrinājumi, un tos arī visi taisa. Un šeit ir iespēja notestēt cilvēka vispārējo fizisko spēju, cik viņš ir spēcīgs, jo ir trīs pamatbāzes vingrinājumi. Un ja tu viņos visos trīs esi stiprs, tad esi stiprākais. Tā nav ne kaušanās, ne tīrs spēks, ko tu vari pacelt. Kopumā sacensībās piedalījās 8 komandu, 55 sportisti, 13 svara kategorijās, tostarp Gulbenes komandas pārstāve Madoniete Ilona Grīga. Šīs ir manas pirmās trīs cīņas sacensības šodien. Tas man tāds pirmais kucēns līdzināmais. Nu, nē, bet un es jūtos veseli, es eju līdz laikam, es redzu, ka arī gan gados cilvēku veterāni šeit nāk un darās un nāk jaunieši un ir īstenībā prieks skatīties to, ka jaunieši nāk sportā, nevis jaunieši iet, nu, viskaut kur un dara ne to, ko vajag un šis ir tāds
laba alternatīva mūsdienām, laba alternatīva tam, ko darīt brīvajā laikā. Sieviešu grupā svara kategorijā virs 84 kg ar rezultātu 147,5 kg Ilona izdevās izcīnīt otro vietu, pirmo atvēlot Marikai magaziņai. Ņemot vairāk, ka Ilona spēka sportā aktīvi trenējas vien no augusta, sasniegtais un kopumā gūtais veselībai un dzīvespriekam viņas prāti ir nenovērtējams. Spēka sports un visa tā darīšanā šeit un tā atmosfēra un būšana motivē mani dzīvei. Jo pēc šīm satincībām, nu jūs redzat atmosfēru, jūs redzat, ka ir ok, ir draudzīgi, ir feini un visi iet un dara to, ko var. Un tas ir tieši tas, kas pēc tam tu nākamajā dienā jūties feini, ka tu esi kaut ko atnācis, izdarījis, uzcēlis, ka tu esi vesels, ka tu to vari darīt un tu tiešām jūties forši. Kā atklā Ilona iedvesma savots aizrautībai ar spēka sportu, nenoliedzam ir vīrs Raimonds, kura sportiskā pieredze mērāma jau gadu desmitos. Es ar šo nodarbojos, teiksim, jau ļoti sen. Būtībā sports man patīk no bērnības kā tādas. Es daru visu, ja kādu sporta veidus, bet šis man tagad manējais, kā saka, dzelži, tas ir labais. Tas ir forši vienkārši, tas ir kaut kāda dzīves jēga. Man tas patīk vienkārši. Kā dzīst Latvijas powerlifting federācijas izpilddirektors Ārnis Rukmanis, interese par šo sporta veidu vērojama dažādās vecuma grupās. Aktīvi ir veterāni, mazliet lielāku atsaucību vēlētos no jaunatnes. Par cik šobrīd ir daudz jaunu sporta veidu Latvijā ienākuši, tai skaitā, kā piemēram, viens no spēka izturības sporta veidiem crossfit. Varbūt daudz tie, kas bija aizraujušies ar šo te svaru stieņu, spiešanu, vilkšanu un pietupienu ir pārgājuši uz šo te crossfitu. Un tādā veidā tie jaunajiem teiksim, ļoti liela izvēle. Viņi nevar tendēties tikai uz vienu sporta veidu, un tāpēc sanāk tā, ka citi sporta veidi mums viņus nedaudz nozor. Taču situācija kopumā tiek vērtēta kā visnotaļ pozitīva. Pagājušajā gadā tika uzorganizētas tieši Latvijā vairāk kā 80 sacensības. Tas kopā ar visiem tautas sportiem. Kurā ir iesaistījusies Latvijas powerlifting federācija. Tā kā mēs tikai ejam uz augšu. Ir arī atbalsts valstiskā līmenī. Paldies sporta un kultūras departamentam, kas mūs ir atbalstījis daudzus gadus, kā arī Rīgas doma ļoti daudz ir palīdzējusi, un arī pašvaldības, kurās šīs sacensības tiek organizētas. Tostarp Madona, kur jau vairākus gadus pēc kārtas tiek atklāta tieši spēka trīscīņas sezona. Madonā līmenis nav sliktāks kā visā Latvijā. Es pat teiktu viens no top līmeņiem, jo šodien ir sapulcējušies tū pie 60 dalībniekiem. Nu, priekš pirmajām sacensībām šogad, kas tieši spēka trīscīņā, jā. Tas ir pietiekami liels skaits. Sestdienā tādā laikā atbraukt, kad citi varbūt atpūšās, bet atbraukt un nostartēt. Šeit nenoliedzami sava loma arī iespēja kvalitatīviem ikdienas treniņiem, kas Madonā visnotaļ tiekot nodrošināta, īpaši motivējot tieši jauniešus. Trenēties jau principā var sākt pat jau zem 14 gadiem, bet startēt drīkst no 14 gadiem jaunieši. Trenēties Madonā ar iespēju sporta centrā, kaut kur tepats Slavīgs treneris ir Filipovs un arī otrā vidusskolā. Šeit pat pagrebiņā skolas ielā 10 var nākt trenēties visi. Un arī vidusskolē pat ir pulciņš smagatlētīgis, tā kā jauniešiem ir, kur trenēties, tikai vajag nākt un cilāt svarus. Jāpiebilst, ka sacensības organizē biedrība SCK Madona sadarbībā ar Latvijas powerlifting federāciju un Madonas noda pašvaldību. Tās atbalsta Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrija, Madonas noda dome un uzņēmēji. Ar šo vēsti raidījumu arī noslēdzam palieciet kopā ar kanālu RTV un uz tikšanos jau rītvakar. Nilson, kafija jebkurā laikā.
Koncertu programma Dziediet visi manu dziesmu, Kocēnu kultūras namā 23. februārī 2013. Koncertā piedalīsies komponisti Emīls Zilberts un Ingmārs Zemzars, Kocēnu novada jauktais koris Imera, Burtnieku novada jauniešu koris Konsonance, Mārtiņš Roziņš kontrabass, Gunta Kalniņa flauta, ieeja bez maksas. Lai informētu valmieriešus par aktualitātēm pilsētā, pārunātu pērnā gadā paveikto un arī iepazīstinātu ar 2019. Gada galvenajiem uzdevumiem, kā arī sniegtu atbildes iedzīvotāju jautājumiem, 21. Februārī 2018. Valmieras peldbaseinā Rīgas ielā 91. Valmieras pilsētas pašvaldība aicina iedzīvotājus uz tikšanos. Naktī mākoņa daudzums būs mainīgs un ievērojami nokriši nav gaidāmi. Uz ceļiem veidosies aplidojums, gaisa temperatūra no -3 līdz -5 grādiem. Arī dienā debesis klās mākoņa, brīžiem tās skaidrosies un uzspiedēs arī saule. Gaisa temperatūra no -3 līdz -5 grādiem. Pūtīs ziemeļu ziemeļrietumu vēju ar ātrumu 3 līdz 5 metri sekundē.